Sveicināt laikaziņās. Šodien atkal daudzviet Latvijā uznāca īslaicīgas lietusgāzes, vietām ar pērkonu un gaisa temperatūru tikai Latgalē sasniedz 20 grādus, pārējā valstī pārsvarā 16 līdz 19 grādi. Un lielā daļā Eiropas laiks ir, salīdzinoši pavērseņam, vairāk ir jūnijas, vienīgi Eiropas pašos dienvidu austrumos Grieķijā, Bulgārijā valda karstuma vilnis, rīt Atēnās 40 grādu svelme, Romā 24 grādi, Madridē 27 grādus, silts savukārt Parīzē, Briselē, Londonā temperatūra tikai 16-19 grādi, tur daudz mākoņu, gaidāms arī lietus. Vēsarī Berlīnē un Prāgā rīt līdz 18 grādiem, Varšavā 20, Viļņā 19 grādus silts, bet Tallinā, Helsinkos un Oslo temperatūra ap 15-16 grādiem un arī līs. Latvijā vēl nakts sākumā, austrumos, Vidzemē un Latgalē gaidāms īslaicīgas lietas, pēc tam atlikusī nakts daļa paies bez nokrišņiem, rīta puse saulaina, bet dienas vidū atkal veidosies lielāki gubumākoņi, kas vietām vairāk valsts centrālajā daļā nesīs īslaicīgu lietu, brīžiem arī kādu stiprāku lietusgāzu un iespējams arī pērkona negaiss. Temperatūra šonakt piekrastē būs ap plus 13 grādiem, Kurzemes vidienē un Zemgalē vēsāks līdz 5-8 grādiem, savukārt valsts austrumdaļā pārsvarā 9-11 grādi un naktī vējš būs lēns, vienīgi piekrastē brāzmas ap 10 metriem sekundē un līdzīga situācija saglabāsies arī rīt dienā, kad dienvidrietumu vēja brāzmas pie jūras ap 10 metriem sekundē, pārējā valstī vējš būs lēnāks un gaisa temperatūra rīt Kurzemē, kā arī vietām Rīgas līdz piekrastē Vidzemē ap 17-18 grādiem, bet pārējā valstī 20-21 grādu silts. Rīgā nakts paies bez nokrišņiem, bet rīt dienas vidū un pēcpusdienā galvaspilsētā atkal pa kādam lietus un negaisa mākonim. Temperatūra naktī noslīdēs līdz 10 grādiem, piepilsētā vēsāks līdz 7-8 grādiem, savukārt rīt pēcpusdienā līdz 20 grādiem silts. Vēl arī piekdienu laikapstākļi saglabāsies diezgan līdzīgi, daudz viet īslaicīgas lietus, temperatūra naktī 7-12 grāda, dienā no 15 līdz 20 grādiem, savukārt sestdiena jau būs sausa, bez nokrišņiem un gaisa temperatūra naktī vēl diezgan zema, 5 līdz 11 grādi, bet pēc pusdienu vasarīga silta, 19-24 grādus augsta gaisa temperatūra un tālākajās dienās temperatūra turpinās kāpt uz augšu jau piekdienu vietām, atvarējos svētdienu vietām 25-26 grādi un jaunās nedēļas sākumā Latvijā valdīs tveicīgs laiks ar pērkona negaisiem. Laikaziņās tas arī viss. Ar labu karu!